Nu, pa treneru to, jā, to es jau lasīju, tas visu ir redzams. Tā pārāk daudz neiespējams. Tas ir svarīgi jaunība, ne? Bet. Nu, prieks, kad ir. Nu, jā, man kaut ko teica, es te sazinies, man teica, ka Beresņevs tagad ir Latvijas izlases treners, tā kā neko nezinu, es saku, es jau vienmēr ar lielāko prieku braucu uz izlases, tā kā pagājušajā gadā es saku, sadraumējos to celu un tagad tur te Māris Gurmanovs vai ne, Baldonieks, man liekas, teica, ka es tur pazudus bez vēsts, šādien laikam nezinu, runāju muļķības kaut kādas, nevarēju man sazinīt vienkārši, tā kā es nebiju pazudus bez vēsts, neuztraucies. Tā principā tos telefons būs... Jā. Ja viņam, varbūt viņam nav mans numurs, tā kā nesaukšu tagad kamerā. Jā. Kristaram vai piezvan, tā jau viņš uzzinās. Ja piedāvās spēlēt, es, protams, spēlēšu. Ja būs laiks, laikam jau jācer, ka nebūs laiks, jo, nu, tomēr gribas arī savu darbu izdarīt šiten. Bet kādā ziņā, nu, tur ir forši spēlēt. Tu to sevišķi novērtē, ja tu nespēlē Latvijā. Bet tu, pēc sezonas šitien var aizbraukt atpakaļ un satikties visiem latviešiem un kopā braukt un spēlēt. Tas tāds īpašs pasākums vispār. Pie Beresņiem sevi esmu spēlējis, tā kā es domāju, ka viss kārtībā. Tas vairāk pats sevim kāds spēlēs izlasē. Brauci? Uzvaļas? Jā, tā izskatās. Galvenais, lai veselība būtu, tad viss būs kārtībā. Es domāju, ka izlasē vienmēr bijuši labi trenēt. Piemēram, Ted Nolens, man piemēram, viņš patīk kā treners. Mierīgs zināja, ko dara un zināja, kā vadīt izlases. Ar viņu bija, tā kā saka, fun. Zini, kā tu izgāji laukumā, viņš teica, viņš tā kā izbaudi to hokeju un tikai spēlēt. Un viņiem ir divas kājas un divas rokas, tā kā viss kārtībā. Kā tev liekas, tas ir latviešu vai ārzemju treneris? Kas ir labāk Latvijas izlasē? Nē, man liekas, es neiešķirās. Teicis bija labs visiem. Es iepriekš īstenībā neatceros, kas bija iepriekšējos gadus. Bet es neesmu pie viņa spēlējis. Zikā, nu, par Kirovu runā daudz. Nā, Kirovs tur tāds šitāds, bet īstumā, nu, daudz arī saka, ja bez Kirova tas hokejs varbūt arī nebūtu Latvijā. Jūs kāds kā hokejs uzsver to, ka nezinu, kad būs izlases vai, nu, treneris galvenais būs. Vai tas ir vispār svarīgi, ka viņš ir jau laicīgi? Nu, varbūt ir laicīgi. Ir labāk, ja ir laicīgi treneris, kurš var uzreiz sākt darbu un sekot līdz spēlētājiem un redzēt, kā tā izlase vispār iztīsies pirms tā čempionāta, un, nu, lai viņam būtu pēc iespējas vairāk laika to visu darīt. Bet nu, jā, priekš manīm kā spēlētājiem, nu, kas tam man saka, brauc, es saku, davai, braukšu.